Re, viss ēters ir te! Krāslavas un Preiļu slimnīcas Latgalē ir divas no četrām slimnīcām Latvijā, kas definētas kā otrā līmeņa slimnīcas. Veselības ministrijā izskanējis piedāvājums pazemināt statusu šīm veselības iestādēm. Dienvidu Latgales slimnīcās tas radīs satraukumu, un Daugavpils reģionālā slimnīca izrādījusi iniciatīvu uzņemties koordinātoru lomu Krāslavas un Preiļu slimnīcām, lai palīdzētu saglabāt tur pieejamo pakalpojumu klāstu. Veselības ministrijas ziņojums ar piedāvājumu atteikties no otrā slimnīcu līmeņa radīja satraukumu Dienvidlatgales ārstniecības iestādēs. Pārmaiņas varētu skart Krāslavas un Preiļu slimnīcas, kuras saskata draudus savai darbībai. Praktiski pazusta pakalpojumi palika tikai aprūpēs. Pirmā līmeņa slimnīcē tā ir aprūpēs slimnīca. Ko tur būs? Kaut kādu hronisku pacientu ārstašanu, kirurgija, kā tāda operatīva kirurgija vieta, viņi praktiski nebūs. Aleksandrs Jevtušoks skaidro, ka ar bažām griezies arī Latvijas slimnīcu biedrībā. Preiļos RTV sniedz atturīgāku komentāru. Mēs šobrīd vēl neesam tikušies vai runājuši detalizēti ar veselības ministriju. Līdz ar to tas ir no vienas puses pārīgi spies, no otras puses tas, kas ir izskanējis ziņojumā kā tāds. Samazinātos šis pakalpojumu pieejamība. Tieši šī stacionārā. Tas nekādā veidā neskar ambulatorio. Arī veselības ministrijā precizē, ka uztraukumam vēl neesot pamata. Lielāka skaidrība varētu būt maijā, pēc pārunām ar pašām slimnīcām. Šo te nevajag uzsvert, kad slimnīcas tiks likvidētas vai slēgtas. Vienkārši mainīsies pakalpojumu sniegšanas apjoms. Preiļu slimnīcā ķirurģijas nodaļas nav, bet Krāslavā ir. Preiļos īpaši uztraukušies par dzemdību ģinekoloģijas nodaļas saglabāšanu. Ja šeit būtu kadri, var strādāt. Pie mums šodien finanses ir, aparatūra ir, līdzekļi ir, aprīkojums ir, nebrauc kadri. Krāslavas un Preiļu slimnīcas vieno sadarbības līgums ar Daugavpils reģionālo slimnīcu. Tās vadītājs Grigorijs Simjonovs RTV apstiprina, ka šobrīd notiek pārunas par iespējumu vēl ciešāku sadarbību. Es teiktu tā, mēs īpaši neko, kā reģionālā slimnīca, mēs īpaši neuz neko nepretendējam papildus. Vienīgais, ko mums gribas, palīdzēt kolēģiem blakus esošās ārstniecības iestādēs saglabāt savu potenciālu. Tiesa par sadarbību no Krāslavas puses šobrīd ir lielāka atsaucība nekā no Preiļiem. Ir jāsaprot, ka pat ja viņi piekritīs priekšē, ir ļoti liels ceļš, ja ir jāizstrādā ļoti lieli strategiski dokumenti attiecībā uz pacientu hospitalizāciju plānu, uz transportēšanu algoritmiem. Vienīgais, ar ko upurēs mūsu slimnīcā un mūsu tie speciālisti, mēs uzņemsimies lielāko atbildību. Šis sadarbības modelis, viņš, protams, tiks veselības ministrijā izvērtēts. Mēs nesakam, ka nē, bet jautājums ir tikai tāds, kā viņš tiks tālāk attīstīts. Šīs slimnīcas varētu sadarboties gan ar šo pakalpojumu izvietojumu, gan arī tīri ar ārstniecības personālu. Līdzīgi kā ar skolām, arī slimnīcām piešķir valsts finansējumu, bet to īpašnieki pārsvarā ir pašvaldības. Krāslavas slimnīcas vadītājs vienlaikus ir arī Krāslavas novada domes priekšsēdētāja vietnieks. Tikmēr Preiļu slimnīcā, kā trešo valdes locekli, šonadēļ plānots virsīt domes deputāti Ivetu Stari. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, RTV.